Apritējis teju gads kopš NATO saimē pievienojās Somija, nu pat šo soli beidzot spērus arī Zviedrija. Somi ilgi sacīja, viņu dalība aliansē nav pilnīga bez Zviedrijas. Finland is very happy about Sweden's admission to NATO. Somija ir ļoti priecīga par Zviedrijas uzņemšanu NATO. Praktiskā līmenī tas paver vairākas alternatīvas NATO, lai šeit izveidot spēcīgu atturēšanas un aizsardzības stāju. No Somijas viedokļa Zviedrijas dalība ir nepieciešama geogrāfiski. Un šeit Somijā valda noskaņojums, ka Somijas dalība aliansē beidzot ir pabeigta. Un, protams, ir jūtams atvieglojums, jo tā bija Somijas gatavība, Somijas iniciatīva, kas uzsāka arī Zviedrijas pievienošanās procesu. Mums jāsaprot, ka Krievijas agresīvā uzvedība un ietekmes centieni šobrīd vairāk vai mazāk ir nemainīgs drošības vidas elements, un mums ir jābūt gataviem un modriem. Un gatavība aizstāvēties Ziemeļvalstī tiešām ir svarīga. Ja Somijai uzbruktu, 79% iedzīvotāju valsti gatavi aizstāvēt, rūkās ņemot ieročus, pat ja nebūtu skaidrs, kādas ir viņu izredzes. Šie dati ievākti pagājušā gada rudenī. Bet iepriekš 2022. Gadā, kad Krievija uzsāka pilnmērogu karu Ukrainā, šādu apņēmību pauda 83%. Pārliecinoši lielākā daļa Somu gatavi aizstāvēt ne tikai dzimteni, bet arī citas NATO valstis, kaut arī to paredz NATO 5. Pants. Šeit aptaujāti gan vīrieši, gan sievietes dažādās vecuma grupās, un ne visi no viņiem dienējuši. Es domāju, ka tas ir saistīts ar mūsu vēsturi. Mēs vienmēr esam uzturējuši savu valsts aizsardzības sistēmu, un cilvēkiem joprojām ir spēcīga griba aizstāvēt ne tikai savu valsti, bet arī savas ģimenes un somu dzīvesveidu. Es domāju, ka tas ir iemesls. Somijas aizsardzības spēki valstīt nevis uz profesionālo dienestu, kā mēdz būt citviet, bet tieši uz obligāto dienestu, militāro vai civilo. Sievietēm tas nav obligāti, bet vīriešiem jāizvēlas viens vai otrs dienesta veids. Pulkveža leitnante Annuka Ilivar ir pirmā Somijas bruņotajos spēkos dienošā sieviete, kura kļūsi par bataljona komandieri. Iesaukuma dienesta ilgums ir 24 nedēļas, kas sadalīts 4 līdz 6 nedēļu periodos. Pirmkārt, viņi iegūst pamatapmācību, pēc tam viņiem būs nozaru apmācība un speciāla apmācība, tad vienības apmācība. Un dienesta beigās viņi spēj darboties vienībā atkarībā no savas specialitātes. Šeit redzat Jēgera vadu, viņi ir apmācīti karadarbībai pilsētvidē. Mirkli vēlāk redzam vienību darbojamies arī praktiski, īpaši izbūvētās telpās viņi izspēlē vingrinājumu. Kā no ienaidnieka attigrīt un ieņemt māju, tādējādi simulējot apstākļus pilsētvidē. Pa vienai un rūpīgi pārbauda katru telpu, vai tur neslēpjas pretinieks, un kādam vienmēr jāpaliek gaitenī. Tieši tā galā slēpjas lielākās briesmas un aci nedrīkst nolaist ne uz sekundi. Lai instruktori varētu sekot līdzi vingrinājuma gaitai un novērtēt, cik tas labi izdevies, izveidota speciāla otrā stāva platforma. Nikanderam ir 19 gadu, un viņš stāsta, šī ir unikāla pieredze, un visi ir ļoti atbalstoši. Es gaidīju, ka būs daudz grūtāk. Nu, ir tiešām grūti, bet var tikt galā, jo vakaros ir brīvais laiks un var atpūsties. Noteikti gaidīju, ka būs daudz grūtāk. Mani vecāki man bija stāstījuši, kā tas bija agrāk. Kādēļ izvēlējies militāro nevis civilo dienestu? Jo vēlos aizstāvēt savu valsti. Līdz šim lielākais izaicinājums iespējams bija nakts pārgājiens. Tas bija lielākais izaicinājums. Vai nedēļa mežā? Godīgi sakot, ir diezgan jautri. Tajā pašā laikā tas, protams, ir arī grūti. Tā ir ikdienas pamatapmācība, konsekventi labs sniegums. Tas ir viss, par ko mēs domājam. Tāda šeit ir mentalitāte. Lielākajai daļai manu draugu, kurus zinu, viņiem patīk būt armijā un piedzīvot visas šīs armijas lietas. Bet Luka ir no Spānijas. Pārceļoties uz Somiju izlēma, ka labprāt apgūtu militārās prasmes. Jaunietis atzīst, ka šo to jau iemācījies un ne viss ir viegli. Es teiktu disciplīna. Piemēram, man tas bija grūti. Es ierados šeit izaicinājuma dēļ. Un domāju, ka tas man patiešām palīdzēja saprast, ko es dzīvē vēlos. Patiešām koncentrēties uz sevi un saprast, kas ir svarīgi. Pāris lietas no mājām gan pietrūkstot. Laikapstākļi, saule.
Tagad tur ir kādi 25 grādi ar sauli, te ir mazliet par augstu. Man tā pietrūkst, bet manuprāt arī šeit diezgan labi. Somija arī lepojas, ka iesaukums ir ekonomiski izdevīgs veids, kā izveidot lielu un spējīgu aizsardzības spēku rezervi. Turklāt iesaukums Eiropā atgriežas, to atsākusi Latvija, iepriekš arī Lietuva un Zviedrija. Igaunija, Somija un Norvēģija nav pārtraukušas obligāto militāro dienestu kopš augstā kara, savukārt Dānija pagājušajā mēnesī ierosināja to attiecināt ne tikai uz vīriešiem, bet arī uz sievietēm.